Grupa Saldās sejas dibināta 1985. Gadā Liepājā, un par tās pastāvēšanas pirmajiem gadiem, protams, vislabāk zina stāstīt tie, kuri tajā muzicē jau kopš pirmās dienas. Saldās sejas patiesībā radās kā blaks projekts grupai Neptūns, un sevišķi tajā brīdī, kad grupā parādījās Jānis Lūsens, mēs sākām meklēt ar Tomasu veidus, kur un kā izpausties tajā žanrā, ko mums pašiem patīk spēlēt. Un sākām, tiešām tas bija blaks projekts, kur bija arī Zigfrīds vienu brīdi, tad tur Ivo Fomins ganījās apkārt. Bet mūsu dažas no dziesmām tika ierakstīts uz Boļševika lielās skatuves, pēc tam, kad bija beidzies grupas Neptūns mēģinājums. Tā kā viņš radās kā tāds blaks projekts Neptūnam. Tas laiks 80. Liepājā vispār bija tāds radošo cilvēku, man liekas, tāds laiks. Ļoti daudz bija muzikanti un mākslinieki, kas atceros. Mēs kaut kādīgi viens otru arī atradām, ar to, ka mūs arī vienkārši interesēja tas. Iesākumā gan tur, tur tā muzicēšana mums tiešām tur īsti nekāda nebija. Tur bija vairāk tāda kopā pabūšana un bija daudz kas cits, bet mūzika vismazāk. Tā arī ir, tā kā Gunters saka, tās dziesmas tur īpaši daudz mūs neradās. Laikam ritot, grupas dalībnieki izklīda katrs uz savu pusi un bija jāpaiet 32 gadiem, kad šķietami neloģiskas cēloņa sakarības dēļ daļa grupas pirmā sastāva kopā ar dažiem jaunpienācējiem satikās uz skatuves vēlreiz. Sākās viss ar to, ka man iznāca grāmata 2017. Gadā pirmā daļa, 2018. Gadā otrā daļa, un es katru dienu rakstīju vienu dzejo, un tagad tās grāmatas iznāca, man sāka aicināt piedalīties dažādos dzejas pasākumos, un es sāku aicināt līdzi Tirzīti, Albiķi, pēc tam Katrīnu Binderu, un es sāku just, kad sāku veidoties koncertu programmu. Beigās grāmata 365 bija pamatā mūsu divām koncertu turnējām, un pēc tam jau pagājušos Ziemassvētkos es izdevu grāmatu reizi Ziemassvētkos, un tad sekoja turneja, un interesanti, es nekad nebūtu domājis, ka grāmata var būt par pamatu koncertu turnējā, bet un grupas atzimšanai. Maz pamazām, jo tāpēc, ka tajās koncertos piedalījās ar Ivo Fomins, kas ir no pirmā sastāva Tomas Kleins, domāju, pagaidu tās, tas ir Saldās sejas, un paskatījos tam sejām, un ir jau arī. To, vai jaunās saldās sejas tiešām ir tik saldas, iespējams uzzināt to pajautājot abiem jaunākajiem grupas dalībniekiem, kuri laikā, kad šī muzikālā formācija tika dibināta, vēl nemaz nebija dzimuši. Man saldās sejas, man tā ir šobrīd tāda pieredze, kuras var iegūt ar viņiem kopā uzstājoties, un es no viņiem ir daudz ko mācīties, jo viņi jau ir tik pieredzējuši un uzstājušies visādās savos, viņiem jau ir bijuši daudz dažādi citi projekti, bet man šis ir tāds, laikam jau pirmais tāds, ar ko es varu braukāt pa koncertiem un tagad arī albumā piedalīties, albuma prezentācijā. Tā ir vienreizēja iespēja, kur gūt pieredzi. Jā. Tas arī laikam vien ir tās saldās sejas. Un ārkārtīgi forša kompānija, tiešām viņi ir jauki cilvēki, vienmēr man ir palīdzējuši ar padomu, nekad nav atteikuši. Tādi tiešām fantastiski cilvēki jau ar dzīves pieredzi un no kuriem mācīties. Man saldās sejas nozīmē pozitīvu kompāniju, forša džeks, grupas dalībnieks, kuriem mēs varam kopā radīt mūziku, spēlēt un priecēt citus cilvēkus. Pirmdien, 17. Jūnijā, dienas gaismu ieraudzīja gan grupas pirmais studijas albums, gan arī šī albuma tituldziesmas videoklips. Un to, kā ir strādāt ar šiem mūziķiem studijā, vislabāk zina cilvēks, kurš albuma tapšanas laikā sēdējis pie skaņu pults. Saldās sejas viņi nav tāds klasisks kolektīvs, kur ir kaut kur samieģinājuši mēģinājumu telpā un atnākuši studiju vienkārši ierakstīt. Viņi ir, kā mēs redzam paši, ļoti dažādi paaudži cilvēki un ar dažādu muzikālo bagāžu. Un tas, man liekas, viņiem ir tas īpašais, ka viņi ir ļoti dažādi. Un līdz ar to tas mans mūzikas producenta uzdevums ir daudz interesantāks un daudz, varbūt, tāds atraktīvāks, ka es no katra varu paņemt kaut ko savu.
Tiksim, Tomas atnāk ar to savu Liepājas rockera pieredzi un vienmēr katrā dziesmā kaut kur grib to ielikt savu. Gunters atkal jau skatās nevis no bundzinieka, bet no tādām mūzikas izdevēja pozīcijām, kas ir komerciālāks, kaut ko iesaka tādā. Un savukārt Jānis atkal viņš tāds tīredis, viņš jau nav sabojājies, kas saka ar komerciālo mūziku, viņš jau ļoti tieši skatās, kā tas skan, kā skas skan. Un tā kā ziņā es domāju, tas ir īpaši, ka viņi ļoti dažādi, viņi nav, viņiem ir ļoti dažāds redzējums uz lietām, viņi ir no tādām, es teiktu, ka dažādām pasaulēm muzikālām. Un tas arī tas interesantākais darbs, kas studijā rodas, ka mēs no katra paņemam pa druskai. Man liekas, tas viņus atšķir no tāda klasiskas grupas, ko mēs zinām, ka varbūt ir ar vienu redzējumu, ar vienādiem kaut kādiem muzikāliem, muzikālo gaumi. Šeit, man liekas, viņi katrs klausās pilnīgi citu mūziku nekā beigās, ko viņi vēl spēlē. Bet ko par jauno albumu domā paši mūziķi? Patiesībā es esmu pateicīgs Guntram kaut vai tāpēc, kad, nu, kad ka viņam šī ideja radās un tas liek arī sarosīties un, un bišķi kaut ko tā kā padomāt un, un, un radīt atkal kaut ko jaunu. Un, un es domāju, ka mums labi izdevās, tie ir labi. Zini, kā ir, tad, kad ir, kamēr tev nav kaut kas tāds taustāms, nav arī tāda liela atbildība, jā, teiksim, ir tāda grupa vai nav tāda grupa, it kā, jo mums visiem ir savas grupas, teiksim, mums ir jau 28 gadus ar Bet, un tā ir man pilnīgi noteikti pamatgrupa, bet, bet šis arī atkal ir radies, kā tāds atkal kārtīva reize, kā blaks projekts atkal, jo te spēlē mani draugi un tagad griznāts albums ir tāda pienākuma sajūta, it kā pret, ka, nu, okay, ja tiešām jau ir albums, tad mēs esam grupa. Nu, atkal tāds jautājums, vai tiešām saldās sejas reāli grupa ir? Nu, es gan esmu jau tam noticējis, ka tas tā ir, un, jo mums bija koncerta albums, ja, ko es neuzskatu par tādu, nu, pilnīgu albumu. Tas ir koncerta ieraksts, kur bija rakstīts Guntars Račs un saldās sejas. Es tā neriskēju tikai tā saldās, bet šeit ir tīrs saldās sejas, tā kā, zini, kur tas mūs aizvedīs? Dievs viņu zina, bet man ir sajūta, laba sajūta, ka es ar tiem džekiem labi jūtos, un man tuvojas jauna grāmata, mīlestība ir, un man ir aizdomas, ka tad, kad ir grāmata, tad man vajag koncertu, un koncerts būs 22. augustā Dzintara koncertzālē, vienā daļā būs saldās sejas, otrajā daļā grupa Bet, ka es jau jūtos droši ar to vien, kad tajā koncertā būs grupas, kuras es, nu, kur man nav nekas jāizdomā, kur viss ir. Albuma ierakstā piedalījās pašreizējās grupas pamatsastāvs. Katrīna Vindere Čodere, Guntars Račs, Tomas Sklēns, Jānis Narkevits, Uģis Tirzītis un Andris Alviķis. Un visiem tiem, kuri palaida garām iespēju apmeklēt grupas albuma prezentācijas pasākumu kinoteātrī Splendid Palace, tomēr pastāv cerība tikt pie visu saldo seju mūziķu autogrāfiem uz grupas jaunā albuma, kā arī, protams, grāmatas autora autogrāfiem. Ja vien viņi 22. augustā apmeklēs Guntara Rača jaunās grāmatas Mīlestība ir atvēršanas svētkus Dzintaru koncertzālēm.